Re, viss ēters ir te! Jā. Sazināsimies ar mūsu kolēģi Madaru Līcīti. Viņu saruni aicinājusi kori balses un diriģentu Intu Tetarovski. Labrīt, kolēģi. Vēlreiz labrīt, skatītāji. Es šobrīd atrodos Jēzus baznīcā, un vakar jau šeit koris balss aizdīja pirmo koncertu, otrs koncerts paredzēts šodien, un 25. decembrī pirmajos Ziemassvētkos pēdējais trešais koncerts, un sarunājumus pievienojas ne tikai diriģents Ince Tirauskas, bet arī kora diriģente Laura Elizabete Godiņa. Labrīt, ar kādām sajūtām sagaidāt šos svētkus? Nu, patiesību sakot, ārkārtīgi priecīgām. Mēs esam mums neierastā vietā. Jo parasti mums Ziemassvētku koncerti ir Anglikāņu baznīcā, šoreiz esam Jēzus baznīcā. Te arī ārkārtīgi interesanta akustika. Es nezinu, vai ēteri arī var dzirdēt, bet tā atbalsošanās ir diezgan spilgta. Īpaši, ka ir tukša baznīca. Un, nu, gatavojamies mēs, kā jūs redzat, jau no 7:00 rītā jau mēnesi pēc kārtas. Mēs esam šeit. Un koris jau ir pieraduši. Principā dzīvojam tiepat netālu. Mainījuši dzīves vietas esam. Lai labi sagatavotos un varētu iepriecināt ne tikai sevi, bet arī klausītājus. Un man šķiet, vakar tas diezgan labi arī jau izdevās mūsu pirmajā koncertā. Jūs pēc grītiņa minējāt, ka īstenībā biļetes vairs iegādāties nevar, viss ir aizņemts, un tādēļ varbūt tiek domāts par to, lai varētu koncertu noskatīties tiešraidē. Jā, mums, diemžēl, ir tā kā ir mazāks vietu skaits nekā šeit Jēzus baznīcā ir parasti. Tad 25. Datuma koncertu mēs plānojam mūsu mājaslapā un arī Facebook kontā. Tad balsis LV un balsis Facebook kontā varēs skatīties tieši saistē 9:00 vakarā. Varu, ko mēs dzirdēsim šajā koncertā? Mums būs skanēs Ziemeļvalstu komponistu mūzika, tos tāpēc dažas latviešu komponistu aranžijas viņai. Un vispār programma ir salikta, mūsu pašu koristu šogad viņa sataisīja. Un tad pagājušajā gadā jau cerējā viņa atskaņot, bet diemžēl Covid izjauca mūsu plānus. Un, šogad mēs viņu esam pieveikuši un rādam jums un nesam jūs priekšā. Man vienmēr šķits, ka mūziķiem ir Ziemassvētkos visu vieglāk, jo viņi zina daudzām dziesmām vārdus un var noskaitīt kādu dzejolīti. Sakiet, ko jūs varētu novēlēt visiem svētkos? Nu, es vēlu visiem mieru un atpūsties un izbaudīt laiku ar saviem tuviem un sakrāt spēkus jaunajam gadam. Un jūs zinu? Es gribu novēlēt, jā, baigi grūti pēc Lauras, jo viņa jau pateica to svarīgākos vārdus jāmeklē citi, bet nē, es tiešām gribu novēlēt, lai ir pēc iespējas vairāk laika no sirds būt kopā ar savējiem, jo esam jau mēs ikdienā ļoti regulāri, citreiz pat gribās distancēties, bet mēģināt sajust vienam otru un saprast labāk un Un saugrieži jau ir bijuši, kā saka, vasara te pat aiz stūra un jutīsimies daudz saules apspīdētāk un laimīgāk. Bet lai miera laiks šis ir piepildīts un daudz prieka dvēselē. Un tagad mums ir iespēja dzirdēt kādu dziesmu. Jā, Laura, aiziet, ležam. Man vajag to mikrofonu izslēgt tikai. Eņģeļu mēs dzirdējām, spožu gaismu redzējām, priekā mēs mums skanējām, sirdis līksmas darījām. Gloria in excelsis Deo, Nāciet, redziet, Betlemē,
excelsis Deo. Ceļos krītot pielūksim, viņu sirdīs ieslēgsim, debes Tēva dāvana, zemē nu ir nodota. Trīs, četri. Priecīgus dzīvi!